Reaģējot uz sabiedrības lielo interesi par augstajām pārtikas cenām pagājušajā gadā, konkurences padome Latvijas veikalos pētīja zivju, maizes, gaļas, graudu, piena un olu cenas. Galvenais secinājums – lielveikali vietējai produkcijai uzliek lielāku piecenojumu nekā importa precei, taču novērots arī pretējais. Lielveikalu tīkliem vispār ir ļoti liela ietekme un, es pat teiktu, kontrole, jo tie pārstāv ļoti plašu produkcijas klāstu. Un līdz ar to, jo lielveikali uzliek augstāku uzcenojumu, jo arī pastarpināti tie savā ietekmē veicina inflācijas paaugstināšanos. Lielveikalu ietekme uz tirgu Latvijā slēpjas mazajā konkurencē, kas starp tiem pastāv. Ir divi ļoti spēcīgi tirgus dalībnieki un sevi strauji piesaka trešais. Ar to veselīgai konkurencei ir par maz. Tā kā iet pie mazais ražotājs pie lielā tirgotāja, tad nu, tirgotājs saka, nu, ja tu gribi manā tirzniecības tīklā, kas ir liels, plašs, kuram ir daudz pircei, nu, tad mani nosacījumi ir tādi, vai nu, tu gribi viņus vai negribi. Ražotājiem ir grūti diskutēt un panākt sev izdevīgākus nosacījumus. Vietējie uzņēmumi ilgtermiņā var zaudēt konkurētspēju, bet ietekmi sajust var ik viens. Cieši visi Latvijas patērētāji, kas ir vēl lielāks skaits nekā tie ražotāji. Mēs visi no tā ciešam, jo pirmkārt mums ir maza izvēle, mums ir tikai tas, ko tās dažas veikalu ķēdes ir izvēlējušās. Un sakarā ar to, ka viņi var diktēt ļoti stipri tos noteikumus ražotājiem, tad mums ir jāizvēlas tie produkti, kurus viņi ir akceptējuši, par tādu cenu, kā tie tirgotāji ir akceptējuši. Arī zemkopības ministrs norāda, ka lielāka uzcenojuma piemērošana vietējiem pārtikas produktiem ir nepieņemama, un par to ir runājis ar viena lielā veikalu tīkla pārstāvjiem. Esam uzsākuši jau apspriešanos par kādām konkrētām izmaiņām likumdošanā, kas noteiktu to, ka tie produkti, kuri ir pārvadāti nelielos attālumos, tātad īsās pārtikas ķēdes, ka viņiem nedrīkstētu būt lielāks uzcenojums tā tiem produktu, kuri vadāt tūkstošiem kilometri. Šādas izmaiņas ir svarīgas nevien valsts ekonomikai, bet arī klimata ilgtspējai. Par šiem grozījumiem vēl būs jāapspriežas ar nozari un tās asociācijām, kā arī ar ekonomikas un tieslietu ministriju. Artūrs Olševskis, Māris Justs, Olafs Perševics, Latvijas televīzija.